Re, viss ēters ir te! Par augstu profesionālu un nesautīgu darbu, sekmējot Latvijas starptautisko sadarbību un Latvijas tēlu diplomātiskā protokola jomā, ministru kabineta atzinības rakstu ir saņēmusi Inese Liepiņa. Viņa ir valsts protokola vadītājas vietniece, kuru kolēģi dēvē par ārlietu ministrijas dvēseli. Un plašāk par Ineses darbu ministrijā pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Inese Liepiņa ir ārlietu ministrijas valsts protokola vadītāja vietniece, kurai piešķirts ministru kabineta atzinības raksts par augstu profesionālu un nesautīgu darbu, sekmējot Latvijas starptautisko sadarbību un Latvijas tēlu diplomātiskā protokola jomā. Ārlietu ministrijā Inese sāk strādāt 1991. Gadā. Savas karjeras laikā viņai nācies pildīt darba pienākumus arī vēstniecībās Lielbritānijā, ASV un Ķīnā. Darbs šajā ministrijā nozīmē, ka ik pēc 3-4 gadiem tev var mainīties darba pienākumu un valsts, kurā būs jāstrādā. Mums mazliet kā jūrniekiem. Ja, jo teiksim, kaut kādu laiku pavadot šeit, tu saproti, ka diplomātam ir jābūt arī ārzemēs jāstrādā. Jāredz mazliet Latvija ir no ārzemes skatu punkta. Un tad, ik pa 3-4 gadiem, kad mēs esam kaut kur projām, ja, mēs mazliet savādāk arī redzam savas mājas. Inese ārlietu dienestā strādā jau vairāk kā 30 gadus. Šobrīd viņa kopā ar saviem kolēģiem Latvijā rūpējas par to, lai brīdī, kad šeit ierodas ārvalsts diplomāti vai politiķi, viss notiktu pēc protokola. Jāorganizē dienas plāns burtiski pa minūtēm, kur, kas un kad notiks, pa kādiem ceļiem pārvietosies un tā tālāk. Darbs valsts protokolā, protams, ir saistīts ar vizītēm, ar pasākumiem, ar dažādu lielu pasākumu organizēšanu. Pavisam nesen mēs uzņēmām NATO dalību valstu ārlietu ministrus. Pēdējais bija Polijas ārlietu ministrs atbraucot teica, es nesaprotu, kāpēc Latvijā visas tās tikšanās ir tik labas. Protams, mēs esam daļa no tā, lai būtu viss slīdoši, viss būtu nemanāmi. Mēs esam tā struktūra vienība ārlietu ministrijā, kura pirmā sagaida šos ārvalstu viesus. Arī man ir bijusi tāda privilēģija organizēt vizīti un arī sagaidīt lidostā, kā ASV valsts sekretāra Hillary Clinton. Arī NATO samita laikā man bija iespēja tikties ar ASV valsts sekretāru Antoni Blinkenu. Esam organizējuši gan Francijas prezidenta vizīti, gan arī Vācijas kancleres Merkelis. Kolēģi Inese raksturo kā personu, kuras kabineta durvis vienmēr būs plaši atvērtas jebkuram darbiniekam. Viņa ir ārkārtīgi atsaucīga un viņa ļoti rūpējas arī par jauno diplomātu paaudzi. Es pat pirms 17 gadiem devos strādāt uz vēstniecību Vašingtonā, un mēs abas divas vienlaicīgi devāmies strādāt uz šo valstu, un faktiski viņa bija tā, kas arī sniedz to lielo atbalstu, nekad neliedza padomu un dalījās ar to savu ļoti, ļoti vērtīgo pieredzi. Es teiktu, ka viņa ir ārlietu ministrijas dvēsele. Grūti man uzreiz tā kādu citu kolēģi nosaukt, kuram tik daudz citu kolēģi uzticētos, jo Inese gan savos darba tiešajos pienākumos, kas ir vienmēr rūpēties par to, lai viss notiek pēc protokola un kārtīgi, arī apmāca jaunos kolēģus, kā pareizi uzvesties, kā valsts mēroga pasākums organizēt, un es domāju, jebkurš arī skatītājs, ja ieskatīsies nākamreiz rūpīgāk, kad runa būs par kādu valsts vizīti, Inese pamanīs vienmēr. Inese Liepiņa ir ļoti pateicīga savai ģimenei, kura ir saprotoša un rēķinās, ka viņai ir ļoti daudz laika jāpavada darbā. Kā es saku, tas ir atvars, kurā mēs esam ienākuši, un ja tu mīli to darbu un sajūti to smeķi, kas ir ārlietu dienestā, tad tie, kas šeit ir, tie arī šeit paliek. Uldis Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.